Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kas ir viens no šai svētdienai paredzētajiem tekstiem, un tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, kur sākot ar 29. Pantu tā mēs lasam. Nākamajā dienā Jānis redzēja Jēzu nākam pie viņa un sacīja, redzi, Dieva jērs, kas nes pasaules grēku. Šis ir tas, par kuru es teicu. Pēc manis nāk vīrs, kas ir pirms manis, jo viņš bija pirmāk nekā es. Un es viņu nepazinu, bet tādēļ es nācu, kristīdams ūdenī, lai viņš tiktu atklāts Izraēlam. Un Jānis liecināja, es skatīju garu, nonākam kā balodi no debesīm. Un paliekam uz viņu. Es viņu nepazinu, bet tas, kurš mani sūtījis kristīt ūdenī, man teica, uz ko tu redzēsi, garu nonākam un paliekam, tas ir, kas kristīs svētajā garā. Un es esmu redzējis un liecinājis, ka šis ir Dieva dēls. Tā Kunga vārds. Mēs tev pateicamies, debesu Tēvs, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus. Un mēs tevi lūdzam svētī mūsu tos pārdomājot, ļauj katram no mums sadzirdēt to, ko tu mums vēlies sacīt, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jānis Kristītājs un viņa darbība ir īstenībā ļoti interesanta un daudzslāņaina tēma, jaunās derības lapaspusēs. Daudzas lietas mēs varam tur saskatīt un iemācīties. Bet šajā brīdī es gribētu pievērst jūsu uzmanību vienai, manuprāt, ļoti svarīgai tēmai. Proti, Jāņa Kristītāja dzīvē mēs ieraugam kaut ko, kas ir raksturīgs arī mums daudziem vai visiem, un kas pieder pie cilvēka dzīves, tai skaitā garīgās dzīves lieliem izaicinājumiem. Un proti, Jānis, tāpat kā mēs, ir cilvēks, kuram ir dots uzdevums darboties, cīnīties, piedalīties un vienlaikus apzināties, ka mēs neesam nedz lielā Dieva darba sākums, nedz arī gals. Mēs pat varbūt savā ziņā neesam centrālās personas. Mums ir dots uzdevums, ļoti konkrēta dzīves posma jēga. Mums ir dots uzdevums būt solim šajā lielajā ceļā, bet to, ko šis ceļš patiesībā nozīmē, mēs pat īsti šobrīd vēl neredzam un nesaprotam. Un tas prasa ļoti lielu uzticēšanos šī darba darītājam un pašam ceļam. Proti nebūt centrā, bet vienlaikus piedalīties. Šādā nozīmē Jānis Kristītājs mums rāda, ko nozīmē patiesa pazemība kristīgā izpratnē. Un šeit ir daudz pārpratumu. Bet Jēzus ļoti trāpīgi par Jānu Kristītāju saka, viņš nebija niedra, ko vējš loka uz vienu vai otru pusi, kā gribēdams. Jānis ir drosmīgs, vārdos visai tiešs un nesaudzīgs. Viņš nebaidās pat no varas nesējiem. Un tā mēs secinām, ka pazemība nenozīmē mugurkaula vai viedokļu trūkumu. Jānis ir pazemīgs tieši tajā, ka viņš spēj sevi saskatīt kā daļu no daudz lielāka veseluma. Tā ir pazemība Dieva priekšā. Es esmu daļa no Dieva darbiem. Man ir jāiet tur, kur Dievs mani vada. Un ja es esmu pazemīgs Dievu priekšā, tas dod man spēku un drosmi cilvēku priekšā. Jo Dievu priekšā vērtīgs ir ne tikai pirmais vai priekšgalā esošais, bet tik viens cilvēks. Dievs nevarētu izdarīt savu darbu bez katra no mums. Līdzīgi kā apostols Pāvils to sacīja tikko dzirdētajos vārdos, mēs visi esam vienas miesas daļa.
Un tikai tad, ja roka ir roka un acis ir acis, tikai tad ķermenis var kopumā pilnvērtīgi darboties. Jānis nāca, lai sludinātu jaunu sākumu. Pētnieki uzskata, ka viņš visticamāk piederēja pie tā sauktās Kumrānas kopienas. Tā bija tāds kā tuksnesī iekārtots klosters, kurā uz dzīvi bija apmetušies tie jūdu ticības piederīgie, kuriem nelikās pareizi tobrīd Jeruzalemē notiekošais. Proti Romas okupācijas varas ieceltais vietvaldis bija nolēmis iekarot ļaužu simpātijas. Proti tādā veidā, ka lika pārbūvēt un paplašināt un attīstīt Jeruzalemes templu. Šī valdnieka loģika bija ļoti vienkārša. Ļaudis droši vien būs ļoti laimīgi, ja es atbalstīšu viņu ticību, un priesteri un visi pārējie būs man daudz lojālāki pateicībā par šo sadarbības iespēju. Bet liela bija Heroda vilšanās, konstatējot, ka šī viņa iecere nenotiek tik gludi, kā varētu vēlēties, jo jūdu vidū izcēlās liela šķelšanās. Vieni sacīja, izmantosim iespēju, bet citi teica, nē. Un Romas atbalstītais virspriesteri kandidāts tad palika Jeruzalemē, un tie ir visi tie priesteri, par kuriem mēs lasam jaunajā derībā. Bet citi, tie, kas nebija Herodam lojāli, kopā ar saviem sekotājiem, tie tad pameta pilsētu, lai ierīkotu jau minēto tuksnešu klosteri, kā tādu alternatīvu šai bezdievībai, kas tur galvaspilsētā notiek, kā tādu kopienu, kura cer uz Dievu pašu iejaukšanos. Šīs kopienas centrā bija ļoti strikta pieturēšanās pie vecās derības likumiem, bet pat cik viņi bija labprātīgi nošķīrušies no Jeruzalemes tempļa, tad rituālu ziņā centrālo vietu viņiem ieņēma tieši šī šķīstīšanās vai rituālās mazgāšanās praksa. Viņu doma varētu kopsavilkt vienā teikumā. Dievs ir solījis savus ļaudis nepamest. Tāpēc attīrīsim savas sirdis, savas domas, arī savu miesu no visas netīrības, lai Dieva gars varētu pie mums mājot un darboties. Lūk, Jānis Kristītājs visticamāk tātad nāca tieši no šīs kopienas. Un viņš darbojas kā tāds sūtnis, emisārs, kurš ir sūtīts pie pārējiem, lai tur no tuksneša nestu vēsti. Uz ceļiem, starp Jeruzālēm un citām pilsētām, tur gar Jordānas ielēji, Jānim dots uzdevums uzrunāt ļaudis un atvērt viņiem acis. Brīdināt, aicināt. Un vienlaikus arī pašam ļoti rūpīgi vērot un pētīt zīmes, procesus. Un atkal, mīļie, te ir vērts ieklausīties tajā, ko Jānis sludina arī mums tai skaitā. Viņš brīdina par situācijas nopietnību. Viņš brīdina, cik ļoti bieži cilvēki reliģiju izmanto savās interesēs. Un tad, kad tā ir pārāk sasaistījusies ar politisko varu un sāk tai kalpot, tad tā kļūst nestabila, jo tā grimst līdz ar neizbēgamām pārmaiņām politiskajā scēnā. Šis bija iemesls, kādēļ kumrānieši tik radikāli nošķīrās no valdošās varas. Jo viņi zināja, ka ja mēs pat ticības vārdā sākam darīt sautīgas lietas, tad beigu beigās pazūd gan tās sautīgās lietas, gan visi lieli ideāli. Tāpēc Jānis saka, Dievs aicina mūs katru personīgi. Jānim ir dots uzdevums pulcināt mācekļus un sekotājus, kas gribētu iet tādu patiesu, savā ziņā radikālu ticības ceļu. Tāpat viņam ir jāsludina arī tas, ka Dieva iejaukšanās ir pavisam tuvu, ka cirvis jau kokam pie saknes ir pielikts. Un nedomāsim, ka mēs varam vienkārši izsprukt no tā, kas tā mums priekšā. Ir vajadzīga domāšanas un dzīvesveida maiņa, ir vajadzīga patiesa pamošanās, lai no kādas remdenības un ierastības mēs varētu
patiešām kļūt par dzīviem, redzīgiem, taisnības un mīlestības pilniem cilvēkiem. Tas, ko Jānis darīja, viņam bija šis uzdevums spērt šo soli un pasludināt, ka patiesībā tauta ir nonākusi atpakaļ kādā sen pazīstamā izejas punktā. Tā ir, kā mēs vēlreiz būtu tur Jordānas krastā, kur toreiz vecajā derībā atceraties bija šis stāsts, kā izgājuši cauri tuksnesim, izrēlieši pienāk pie Jordānas ielejas robežas un tad brīnumainā veidā to šķērso, lai dotos savā zemē un mācītos veidot citādu sabiedrību, citādu valsti, citādu tautu. Daudzus gadus un daudzu gadu desmitus un gadu simtus. Esam to darījuši, saka Jānis, bet būtībā kaut ko ļoti svarīgu esam aizmirsuši. Mums jānāk atpakaļ pie paša pamata. Bet, kā jau es minēju, viņam bija uzdevums ne tikai pulcināt mācekļus, bet arī vēl cits uzdevums. Jo, redziet, tieši tie kumrānas cilvēki bija ļoti labi sapratuši, ka viņu vidū nav atbildes uz šo situāciju. Kā tas bieži notiek mūsu dzīvē, ja jūs padomājat? Viņi māk uzstādīt diagnozi. Kaut kas nav pareizi, tā kā mēs daram nedrīkst darīt. Vajadzētu būt savādāk. Bet, ja ir jāatbild uz jautājumu, nu bet kā tad šo pārmaiņu reāli var īstenot? Nāks konstatēt, ka mūsu vidū ir šī gaidīšanas un grēku nožēles sajūta, Bet nevis šī sajūta, ka jā, mēs tūlīt iesim, izdarīsim un sāksies jauna dzīve. Tāpēc Jānis ir saņēmis, kā mēs to lasam šodienas pārdomu tekstā, kādu norādi no augšienes, ka viņam ir ne tikai jāiet un jākristī un jāaicina cilvēki, bet jābūt ļoti vērīgam. Jo tieši starp tiem, kas pievienojas šim jaunajam sākumam caur iegremdēšanos Jordānas ūdeņos, tieši starp tiem, kas sajūt šo nepieciešamību kaut ko mainīt, starp viņiem pavisam noteikti ir arī tas, pār kuru Dieva gars ne tikai nāks, bet paliks uz viņu. Tas, kuram būs patiešām iespēja kaut ko mainīt. Un atkal tā ir interesanta pārdoma tēma, cik bieži daudziem cilvēkiem ir raksturīgi tādi pacēluma brīži, tādas īstas apskaidrības, kur nāk tā iedvesma, jā, nu darīsim, bet tas tik ātri izgaist. Un tu atkal esi ar neko, labākajā gadījumā atstājot aiz sevis kādas labas atmiņas. Jānim jābūt vērīgam. Viņam ne tikai ir jājūt un jāredz, kas ir nogājis greizi. Viņam ir jābūt ļoti vērīgam iepretī tam, ko Dievs šobrīd dara. Jānis nāk ar pārliecību, ka Dievs savu tautu tiešām nav pametis, un arī šajā it kā tumšajā laikā grib atklāties un darboties. Tieši tāpēc Jāņa evaņģēlijs saka, ka otrajā dienā, un domāt ir otrā diena pēc Jēzus kristīšanas, otrajā dienā, vēlreiz redzēdams Jēzu, Jānis kristītājs saviem mācekļiem norāda uz viņu un saka, lūk, šis ir Dieva jērs, lūk, šis ir tas, kas nes pasaules grēku, lūk, šis ir tas, kuru Dievs jums sūta. Cilvēks, kas ne tikai saņem garu, bet uz kura gars paliek, kurš staigā šī gara vadībā, kas ir jaunās pasaules un attiecību pārņemts un apņemts. Es nācu un iegremdēju jūs ūdenī, saka kādā vietā Jānis, bet viņš, kas nāk pēc manis, viņš jūs kristīs vai iegremdēs svētajā garā. Citiem vārdiem, viņam Dievu klātbūtne nebūs vairs tikai vēlamības jautājums, bet realitāte. Viņš būs tas, kas atšķirībā no Jāņa mācīs ne tikai nožēlot, apzināties nepilnības un kritizēt, bet iemiesot un vadīt pretī dzīvei, kuru Dievs ir paredzējis. Es labi apzinos, ka varbūt daudziem no jums
Tas viss, ko es te stāstu, izklausās pēc tālām vēsturiskām detaļām, kam varbūt ir maz sakara ar mūsu ikdienu. Un tomēr es gribu norādīt vēl noslēgumā uz dažiem pārdomu un pieredzes pavedieniem, kas tomēr tieši šo stāstu par Jāņa dzīvi sasaist ar mūsu dzīvi un tajā notiekošo. Un es domāju, te ir daži soļi, un es aicinu par to jums jūs aizdomāties. Tā pirmā lieta ir, ka no Jāņa Kristītāja mēs varam iemācīties, ka nav iespējams sākties nekam jaunam, kamēr mēs esam pārdevuši savas dvēseles, kamēr mēs neesam pietiekami skaidri un jā savā ziņā pat radikāli apzinājušies mūsu līdzinējās neveiksmes, mūsu atbildību par tām. Ļoti bieži cilvēki paliek pie tās neskaidrās, nu īsti labi jau nav sajūtas. Dažkārt pat varbūt pārdzīvo, ka dzīve liekas tik tukša vai tik aplāma vai nedod prieku. Bet ziniet, nu kaut kā viss ir pierasts, nu kā tad mēs tā? Un līdz ar to nekāda soļa jau nesako. Neskaidra sajūta, neskaidra problēma, līdz ar to ļoti neskaidra vai drīzāk nekāda rīcība nesako. Un šai ziņā mēs no Jāņa Kristītāja darbības varam mācīties par šo ļoti svarīgo soli, ka reizēm ir sev skaidri jāpasaka, es patiešām esmu aizgājis nepareizā virzienā, un es ilgu laiku varbūt jau turēju, un tā dzīvoju, un man ir jānāk atpakaļ, tur pie Jordānas, pie sākuma. Lai cik tas ir apkaunojoši, lai cik tas ir sarežģīti, man ir jāatgriežas un jāsaka, es kļūdījos. Ne jau velti Jāņa kristību saist ar grēku nožēles kristību. Proti ir vajadzīga drosme atzīt to, kas notiek. Un ir vajadzīgs ne tikai tāds simbolisks un kaut kā dziļi iekšējs, dažkārt ļoti redzams, ļoti ārēji taustāms rituāls vai brīdis, kur es priekš sevis un arī priekš citiem pasaku, ka es gribu mainīt savas dzīves virzienu. Kopš šī brīža es meklēšu. Es meklēšu pa īstam. Es no sirds meklēšu. Un lai es to varētu izdarīt, man ir maķinīt jāpaiet nost no tā, kas līdz šim ir bijis tik ierasts un pierasts. Es meklēšu citu ceļu. Pamatu sev zem kājām. Tad otrs solis vai otra lieta, ko mēs no Jāņa varam mācīties. Ka starp šo brīdi, un tas var prasīt laiku, kamēr es saprotu pat tiešām, tā mana dziļā sajūta ir uzticēšanās vērta, man ir kaut kas jāmaina. Starp manu apņēmību mainīties, starp to, ka es noformulēju šo lietu, ka man to vajag. Un reālo iespēju kaut kam patiešām notikt, tur var paiet zināms laiks. Jo Jānis, kā mēs tā nojaušam, nokrista visnotaļ daudz cilvēkus, pirms viņš ierauga viņu vidū Jēzu. Ar to es gribu sacīt, ka mums ir mūsu dzīvē nepieciešama arī ļoti liela atvērtība un pacietība. Atvērtība tam, ka tas jaunais, ko mēs gribam darīt, ja tas patiešām ir jauns, tas vispār nemaz nenāks no mums. Atceraties, ko es teicu par tiem Kumrānas brāļiem. Viņi saprat īstenībā, ja mēs gribam kaut ko jaunu piedzīvot, tas nenāk no mums. Mēs varam pateikt, kas mums trūkst, mēs nezinām. Tā pa īstam, kas mums ir vajadzīgs, to zina tikai viņš, kas redz mūsu nākotni. Un tāpēc mums ir jāapliecina savus nodomus, un tad mums līdzīgi Jānim, kā es to iedomājos, ir jāmācās lasīt zīmes, skatīties, būt vērīgiem, būt gataviem atsaukties tām iespējām, ko Dievs dod. Bet vēlreiz šeit ir vajadzīga pacietība. Varam sevi mierināt ar vienu svarīgu atziņu. Ja lēmums ir pieņemts, tas nozīmē, ka risinājums ir jau ceļā.
Tā tas garīgajā pasaulē ir pilnīgi vienmēr. Tikai tā lietas būtība ir, ka pasaule neapstāsies pēkšņi mūsu dēļ. Tā mierīgi turpinās griezties, līdz tā aizrotēs un aizgriezīsies līdz tam punktam, kurā mēs varam realizēt to, ko esam no Dieva tik karsti lūguši. Trešā lieta, ko mēs varam mācīties. Jānis Kristītājs vēro garu. Nevis cilvēkus, nevis tikai ārējās lietas. Viņš ļoti interesanti sacīja, ja jūs ievērojāt. Es Jēzu nepazinu. Respektīvi, viņš nepazīst viņu ārēju. Loģiski, viņš nav viņu redzējis, viņš nevar atšķirt, kas Jēzus ir. Bet Jānim ir dots uzdevums nojaust un satvert un atpazīt garu. To noskaņu, to smaržu, ja tā drīkst teikt, to atmosfēru, to vārdos neizsakāmo veidu, kā gara klātbūtne parādās. Nu, varētu izteikties jau ļoti moderni. Jānis māca mums dzīvi izvērtēt ne tikai ar prātu, bet daudz vairāk arī ar sirdi un emocijām. Jo apraksti saka, ka viņa priekšā izgāja ļaužu pūļi. Nu, tieši tāpat arī mūsu dzīvē. Nu, tur notiek daudzi notikumi, sīkas satikšanās. Ja mēs dzīvosim ar sajūtu, ka mēs jau visu zinām, mēs jau saprotam, mēs jau redzam, kam ir un kam nav nākotne, mēs īstenībā neko neredzam. Tā lielā māksla, ja tu reizes uzticējies Dievam, ir visneierastākajā un reizē visierastākajā situācijā, tur, kur tu zini un tur, kur tu nezini, kur tu it kā pazīsti un it kā nē, uz ielas, darbā, nejaušās satikšanās reizē, visur būt vērstam uz šo jautājumu. Kas ir tas, ko Dievs šobrīd dara? Vai un kā viņš mani uzrunā? Brīžiem gars būs sajūtams, kā balodas vai, pareizāk sakot, kā dūja, tas nozīmē tā maigi, tā liegi, kā tāda vēsma. Kaut kas no tā ir. Tas tev dod cerību. Jānis zina, gaisā kaut kas ir un tuvojas. Viņš turpina koncentrēties uz to un pēkšņi viņš ierauga. Viņš ierauga to, pār kuru gars ne tikai nāk, bet paliek. Un tas atkal ir jautājums mums. Sapratīsim to, ka Dievs mūsu dzīvē darbojas dažkārt ļoti maigi. Ļoti pirmā brīdī nemanām. Un īstenībā tomēr ļoti skaidri. Tikai tas jautājums ir, ar ko mēs skatāmies. Ar fiziskām acīm vien vai ar savu sirdi. Vai mēs mācamies atšķirt šos garus. Vai mēs spējam nodalīt to, ko acis rāda, no tā, ko sirds saka. Un visbeidzot, tad, kad Jānis ierauga Jēzu to, kura dzīvē gars mājo, ne tikai viesojas, Jānis ir gatavs spērt šo nākamo izšķirošo soli. Viņš atpazīst viņā to, kas ir, kā viņš saka, pirmāk nekā es, proti, kas ir manas dzīves sākums un iecera, Viņš atpazīst viņā to, kas nāk pēc manis, proti, kas ir tas manas dzīves uzdevums un mērķis, jo katram mums ir sava sakne un katram ir sava nākotne. Sakne pirmāk nekā mēs, nākotne pēc mums, bet atpazinis šo lietu mēs ceļa vidū. Esam aicināti atpazinuši šo lietu ceļa vidū, mēs esam aicināti spēt šo drosmas pilno soli. Sākumā vienkārši jānotic, ka Dievam ir kāds plāns priekš mums. Tad jāgaida brīdis un jābūt atvērtiem iespējām, kas parādās negaidītā izskatā un brīdī. Bet tad, kad mēs to sajūtam, mums jāiet tam līdzi. Katram no mums ir savs dzīves uzdevums un aicinājums. Katram no mums Dievs ir ielicis jau šūpulī to, kas mēs vēl tikai būsim. Lūdzu, ieklausieties. Katram no mums jau šūpulī ir dots tas,
kas mēs vēl tikai būsim. Tas, kas ir pirms mums, nāk pēc mums. Bet ir uzdevumi, bez kuru īstenošanas šis Dieva darbs nevar īstenoties un atklāties. Un tāpēc tā ir tāda nervu kutinoša sajūta, ka tu apzinies savu uzdevumu, tu mācies to atpazīt un tu mācies tam atsaukties. Citiem vārdiem Jānis iedrošina katru no mums dzīvot, katru mūsu dzīves mirkli. Nepārvērst ticību tikai par formālu lietu. Nemēģināt to izmantot savu cilvēcīgo mērķu sasniegšanai, bet gluži otrādi. Ļaut savai ticībai ietekmēt savus mērķus. Un dzīvot tik atvērti, godīgi, patiesi, cik vien tas ir iespējams. Un tas nekas, ka mēs neviens neesam alfa un omega. Tas nekas, ka mēs neesam pasaules serde vai centrs. Tas, ka mēs atrodamies ceļā. Tas ir cilvēkam vispiemērotākais un visaizraujošākais stāvoklis. Jo manu vērtību, manu pašapziņu, pašvērtību rada nevis tas, ka es visu jau esmu sasniedzis, bet tas, ka es varu augt, ka ir virziens un cerība, kas dod man skaidrību par to, kādi soļi man ir jāspar. Jānis sāk ar to, ka visus nobiedēja, pateikdams tā dzīvot nevar. Bet beigās viņš mūs visus nomierināja, jo viņš teica, redzi, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus. Kāds, kam tu vari uzticēties? Viņš ir tas, kas tevi iegremdēs savā garā, kas tev dos dzīvību un neizsīkstošu prieku. Mēs neesam vieni savos centienos šo dzīves pārmaiņu piedzīvot un atrast piepildījumu. Mēs neesam vieni. Mēs meklējam, bet viņš, labais gans, viņš mūs ir atradis. Un tā ir tik laba, tik nomierinoša un tik iepriecinoša atziņa un vēsts. Āmen.